Re! Viss ēters ir te! Nākotnē dežurantu darbu uguns novērošanas torņos varētu aizstāt tehnoloģijas. Latvijā ir 179 uguns novērošanas torņi, taču tikai aptuveni pusei no tiem ir dežuranti, kuri uguns nedrošajā periodā uzraug situāciju mežos. Sezonas darbs un zemais atalgojums ir galvenie iemesli, kāpēc šim amatam darbiniekus atrast ir grūti. Video novērošanas kameras, kurām var sekot attālināti pērn, dažos torņos jau ir uzstādītas. Baigais notikums bija. Uzkāp augšā, būdu slēdz vaļā, meža bite iekož rokā un atslēga nokrīt lejā. Un nevar skatīties uz leju. Savāk noreips. Jau trīs vasaras vieno uguns novērošanas torņiem Valkas novadā par savu darba vietu sauc Andris Āboliņš. Darba diena ilgst 5 stundas. Iepriekš strādājis fizisku darbu skolā, bet nav varējis to izturēt. Ielicis sludinājumu avīzē, ka meklē sarga darbu un zvanīts no mežniecības. Andris stāsta, šo darbu dara ar prieku. Atbraucot uz mežu, uzkāpot augšā, tā enerģija uzreiz atjaunojās kaut kādā vienā stundā. Ja tu esi saguris vai kāds tevi sabēdinājis, nu dvēseli dziedē tas mešs vispār. Tornī jāstrādā 5 dienas, tā divas ir brīvas. Brīvdiena ir arī, kad līst lietus, zibeņo un vējuši ir 12 metri sekundē. Andris neslēpi, alga ir minimālā, bet sezonā darbu apvieno ar ogu lasīšanu gan ceļā uz torni, gan atpakaļ. Par tām varot nopelnīt pat vairāk, bet ziemā viņš nodarbojas ar instrumentu nomu. Ziemeļvidzemes virsmežniecībā ir 14 uguns novērošanas torņi, bet tikai trijiem ir dežuranti. Tornisārgi jau ar kaut kādu otro, trešo gadu, ja viņi sēž, viņiem rodās pieredze. Un viņi jau gandrīz ir tā, kad viņi jau no augšu jau apmēram zina ceļus, uz kuriem katrs ceļš iet. Viņi sāk atšķirt putekļus no dūmiem. Un pat ir tā, kad pieredzējis tornisargs, viņš pat pasaka vietu, apmēram, kurā vietā deg. Pat nevajag kruspunktu vilkt uz kartes. Par iespējamiem meža vai purva ugunsgrākiem bieži ziņo iedzīvotāji, tāpēc dežurantus nolīkst vietās, kur torņi atrodas lielos meža masīvos un kur mazāka apdzīvotība. Uguns apsardzības inženieris Arnis Krastiņš piebilst, pat ja cilvēks būtu gatavs par zemo atalgojumu strādāt, ne katram ir iespēja līdz tornim nokļūt. Nu, ja tas ir kaut kādi līdz 15 km cilvēki brauc ar velosipēdiem man, šis tornis arī brauc ar mašīnu. Pagājušajā gadā Rīgas reģionālajā virsmežniecībā 12 uguns novērošanas torņos savu darbu sāka video novērošanas kameras, kopā 24, jo uz katra torņa tās divas, kas griežas pa 180 grādiem. Kameras sadūmojumu spēj identificēt 12 līdz 15 km attālumā. Tās vēro divi operatīvie dežuranti. Viņai ir izstrādāts algoritms, ja, kas spēj reaģēt un detektēt uz šo te iespējamo sadūmojumu. Arī ar augstu precizitāti noteikt šī ugunsgrēka atrašanās vietu ar koordinātām. Sistēma aizvien tiek uzlabota un novērstas nepilnības, jo kameras detektē tūkstošiem gadījumu. Daudzi ir viltus. Tas ir pilotprojekts un sistēmai darbojoties arvien labāk. Nākotnē uguns uzraudzību varētu veikt tikai ar kamerām. Valsts meža dienests jau iesniedzis projekta pieteikumu tīkla paplašināšanas otrajai kārtai. Šogad gan tas noteikti nenotiks, bet nākamā vieta varētu būt Ziemeļkurzeme, kur ir lieli mežu masīvi. Elīna Lapiņēm, Vacmosakovskis, Vidzemes televīzija.